Re! Viss ēters ir te! Nosodot militāro agresiju un plašu mērogu iebrukumu Ukrainā, Latvijas ārlietu ministrija šodien Krievijai iesniedza protesta notu. Uz ārlietu ministriju tika izsaukts Krievijas vēstniecības pagaidu pilnvarotais lietvedis Aleksandrs Šeremets. Viņu sagaidīja arī mūsu filmēšanas grupa. Skažite, pažalosti, vai jums nav kauns pārstāvēt valsti, kur izvērš karu Ukrainā? Nekomentēju. Kā komentēsiet Krievijas iebrukumu Ukrainā? Es taču teicu, ka nekomentēju. Atgādināšu, ka Latvija izsauc uz konsultācijām savu vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu. Turklāt Latvija pārtrauc izsniegt vīzas Krievijas federācijas valsts piedarīgiem, izņemot humāns apsvērumus un citus īpašus gadījumus.